Atklāts Rīgas Tehniskās universitātes zinātkāras centrs Futurimo Rīga. Bērni un jaunieši ar interaktīviem eksponātiem, šoviem un arī nodarbībās varēs uzzināt, kā iekārtot pasauli, kā dabas zinātņu likumi to darbina un kā inženieru zinātnes uzlabo mūsu ikdienu. Zinātkāras centru atklāja ar lielu blīkšķu un stāstu Judita Čunka. Futurimo atklāšanu! Šādi blīkšķi, ķīmijas un fizikas noslēpumu izzināšana zinātkāras centrā Futurimo Rīga būs ikdiena. Trijās ekspozīcijas zālēs vienkārši un saprotami stāstīs par lietām, kuras pirmajā mirklī šķiet sarežģītas. Interaktīvā veidā palīdzēs izprast, kā darbojas piemēram vēja ģeneratori un elektroauto, izpētīt elektrības vēsturi, saprast, kā pilsēta apgādā ar ūdeni un piemēram trokšņu kabīnē varēs izkliekties un noskaidrot, kā troksnis ietekmē pilsētu. Interaktīvie eksponāti ir Rīgas Tehniskās universitātes studentu darbi. Piemēram, šis atklāja, kā pikseļi veido attēlus. Bērns var pats uzjaukt kādu krāsu vien vēlas un paeksperimentēt, piemēram, kaut vai saprast, noņemot zilo krāsu, kāda krāsa veidojas, pievienojot vairāk sarkanu krāsu. Un tad, jā, tā eksperimentēšana ar krāsām un saprast par to, kā veidojas tas attēls digitāla ekrānā mūsdienās. Varēs iejusties drona pilota lomā, arī vadīt automašīnu stūres vietā, izmantojot līdzsvara dēli. Mēs uzbūvējām spēli, kur var redzēt, kolēģi spēlē. Balans dēls darbojās kā stūre, pagriežot automašīnu pa labi vai pa kreisi. Fonā mēs spēlējam spēli, bet īstenībā vēl kas notiek, mēs trenējam savu ķermeni. Rīgas Tehniskā universitāte centru iekārtojusi, lai jauniešos radītu lielāku interesi par fiziku, matemātiku, bioloģiju, dabas zinātnēm, lai vidusskolu beidzēji izvēlētos studēt inženierzinātnes un varētu vieglāk iestāties augstskolā. Ne jau visi kļūst zinātnieki. Ne jau visi bērni strādās pēc tam universitātē, kaut arī mēs, protams, gaidām arī mūsu nākotnes profesors, bet mēs gribam pateikt, ka tās prasmes, kas tev ir caur eksakto zināšanu apgūšanas procesu, viņas tev būs noderīgas jebkurā profesijā. Ja tev ir pamats, tad pēc tam, protams, tu vari apgūt ekonomiku, vari jurisprudenci, strādāt politikā, ja, bet tev ir šīs te kritiskās domāšanas prasmes nepieciešamas un eksaktā zināšanas tev palīdz pie tām nonākt. Darba dienās laboratorijās notiks nodarbības un tehniskās jaunradas darbnīcas skolēniem. Tās vadīs studenti un mācību spēki. Brīvdienās, kad notiks arī zinātnes šovi, īpaši tie gaidītas ģimenes ar bērniem. Minimāla teorija, bet vairāk praktiska darbošanās iesaista izprašana. Un mēs nevis sēžam skolas solā, bet mēs nākam un iesaistamies un iemācamies praktiski un tiešām ieraugam jēgu kaut kādai, piemēram, fizikas formulē dzīvē un ko tas rāda. Un tas izrādās ar elektroinženierus, kurš īstenībā taisa šo un attiecīgi raisīt zinātkāri bērnos. Zinātkāris centra Futurimo Rīga iekārtošanā atbalstu snieguši uzņēmēji un mecenāti. Judita Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.